27. maijā domes sēdē deputāti akceptēja grozījumus saistošajos noteikumos, kas turpmāk ļaus reģistrēt bērnu pirmskolas izglītības iestādē arī elektroniski. Paredzams, ka šāda iespēja vecākiem būs sākot ar jauno mācību gadu. Šobrīd Daugavpilī ir 27 pirmskolas izglītības iestādes un divas skolas, kas īsteno pirmskolas izglītības programmas. Tās apmeklē vairāk nekā 4,5 tūkstoši bērnu vecumā no 1 līdz 7 gadiem. Mācības notiek mūsdienīgā un drošā vidē. Vairumā iestāžu ir noslēgušies renovācijas darbi, rotaļu laukumi tiek modernizēti un aprīkoti ar jaunām iekārtām. 5 bērnu dārzos darbojas diennakts grupiņas. Ik gadu pirmskolas mācību iestādes uzņem apmēram 700 jaunpienācēju. Izvēloties iestādi, kur viņu mazuli pieskatīs un izglītos vairāku gadu garumā, vecākiem svarīgs gan tās izvietojums, gan piedāvātās programmas. Daugavpils izglītības pārvaldē norāda, ka vietu pietiek visiem mazajiem daugavpiliešiem, taču pieprasījums pēc dažiem dārziņiem ir lielāks nekā to iespējas uzņemt bērnus. Līdz ar to gadās situācijas, ka nākas uzgaidīt kādu laiku rindā, tikmēr apmeklējot citu izglītības iestādi vai pēc vecāku ieskatiem paliekot mājās. Prioritāte grupu komplektēšanā ir Daugavpilī deklarētajiem bērniem, ja vismaz viens no vecākiem uz reģistrācijas brīdi deklarēts mūsu pašvaldībā ne mazāk kā 6 mēnešus, kā arī bērniem, kuru brāļi vai māsas jau apmeklē konkrēto iestādi un vēl dažām kategorijām. Bērnu dārzi nav piesaistīti kādām noteiktām adresēm, līdz ar to vecāki var izvēlēties gan mājām, gan darba vietai tuvāko. Lai palielinātu izredzes saulēcīgi tikt vēlamajā bērnu dārzā, vecākiem iesaka nevilcināt laiku un reģistrēt mazuli rindā uzreiz, tiklīdz ir saņemta dzimšanas apliecība un deklarēta viņa dzīvesvieta. Līdz ar elektroniskās sistēmas ieviešanu izdarīt to būs vēl vienkāršāk. Pieteikumu izglītības pārvaldē varēs iesniegt, izmantojot tiešsaistes formu vienotajā valsts pārvaldes pakalpojumu portālā Latvija.lv vai nosūtot uz izglītības pārvaldes e-pastu ar drošu elektronisko parakstu apliecināto vēstuli. Pašlaik deputāti ir akceptējuši grozījumus, kas paredz elektroniskās reģistrācijas ieviešanu, taču tie vēl jāsaskaņo atbildīgajās ministrijās, kā arī jāsagatavo tehniskā bāze. Līdz ar to bērnu reģistrācija tiešsaistē varētu sākties pēc pāris mēnešiem, par ko tiks paziņots papildus. Tikmēr pieteikumi tiek pieņemti tāpat kā līdz šim. Plašāka informācija par bērnu reģistrāciju un uzņemšanas kārtību Daugavpils pilsētas pirmskolas izglītības iestādēs pieejam izglītības pārvaldes vietnē, kā arī zvanot pa tālruni 654-24602. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.